Sveiki, DPA, IT drošības video blogā. Šajā reizē pastāstīšu par to, kā droši apmainīties ar failiem, izmantojot internetu. Tādus servisus kā e-pastus vai faila apmaiņas vietnes. Bieži vien faila apmaiņas pakalpojums sniedzēji neizmanto šifrēšanu un informāciju, kas tiek pārsūtīta tātad no šī tais sūtītāja saņēmējuma, ir ļoti viegli noklausām pa vidu. Un šo te var atrisināt, izmantojot kādu no programmām, kas mums jau visticamāk ir uz datora. Tātad šīs ir tās programmas, kuras mēs izmantojam darbā ar kompresētiem failiem. Tādiem failiem kā, piemēram, ZipRAR vai vēl kaudz citu failu. Un tad parādīšu piemēru, kā tas viss izskatās dzīvē. Tad iedomāsimies, ka šis ir tas fails, kuru mēs vēlamies nosūtīt draugam drošā veidā. Nospiežam labo peles klikšķus, tā izvēlamies manā gadījumā 7-Zip, jo tas ir tas, ko es izmantoju failu kompresēju. Jūsu gadījumā tas var būt WinRARs vai WinZips, bet tam nav nozīmes, vienkārši spiežam pievienot arhīvam, kā arī kā parasti mēs to daram. Un atrodam šādu te izvēlni encryption, jeb šifrēšana. Tātad šādi tas izskatās 7-Zip gadījumā, bet jūsu gadījumā varbūt jānospiež vēl kāda poga, teiksim WinRARam. Bet katrā ziņā tas saucas encryption un gala rezultātā ir jānonāk līdz tam, kad ir jāatrod šie te divi lauki, kur jāievada paroli un jāatkārto paroli. Tad izdomājam paroli, pietiekam garu, sarežģītu tādu vārdu, kas nav vārnīcā. Tā, ievadam to vienreiz, tad atkārtojam. Un spiežam OK. Tātad fails tiek saspiests, bet arī tātad sašifrēts. Un, teiksim, ja mēs tagad šo failu mēģinam atvērt, tad mums tiek prasīta parola. Un šo te parolu tātad saņēmēju mēs varētu nosūtīt, teiksim, izziņas veidā vai piezvanīt un nosaukt, un šādu failu jau pavisam droši tātad mēs varam sūtīt pa internetu. Un tā gribēju parādīt vēl, kā tas viss izskatās no malas. Tātad, ja šis fails satur, teiksim, teikumu, šis ir DPA videobloks un paroli izskatās šādi, tad pa internetu ceļos šāds te teksts un, ja arī ļaundars, teiksim, šo te tekstu pārtver, viņam tas pilnīgi neko neizteiks un būtībā ar mūsdienu publiski pieejamām tehnoloģijām to uzlaust arī nebūtu iespējams, bet tātad saņēmēs saņemot šo te šifrēto tekstu un pielietojot jūs nosūtīto paroli, saņem šo te oriģinālo tekstu, šis ir DPA videobloks. Tas šajā reizē arī viss. Paldies, ka skatījāties. Nākat uz mūsu YouTube kanālu. Visu labu!